piedzīvodama ienaidnieka neturēju. Piekaimiņa rauga gāju, piekaimiņa uguntiņas. Kā nākamie uz skatuves kāps krievu folkloras ansamblis Rusiči. Sagaidām ar aplausiem! Вначале было слово, и слово было у Бога, и слово было Бог. Yeah.
Дара Юра дышал. Ой, со вечера с полуночи. Ой, со вечера с полуночи. Головка болела, головка болела. Гулять захотела.
krievu folkloras ansamblis Rusiči. Vēlreiz droši var aplaudēt. Pilnīgi droši. No tā nav jākaudrējās izrādīt savus sajūsmus par priekšnesumu. Kā teica Edvards Virza, slavens latviešu dzejnieks, ģimeņu un radu vēsture ir tautas vēsture.